Sveiciens visiem! Šodien nodarbība ir par tonalitāti. Tas nozīmē, cik gaiši, cik tumši mēs zīmējam. Un attiecīgi mēs arī izmantosim dažādus zīmoļus, ka parasti no 2H līdz 7,9B, kādi ir. Jā, nav jābūt tā kā visiem no katra cipara. Pietiek dažreiz ar trījiem arī. Un pirmais uzdevums, ko es laikam gribētu, ka mēs kopā uztaisam, tas ir šita līnija. Jā, šeit es viņu uztaisīju tā kā ātri, kā piemērs, bet pamēģinām tik garu, cik ir iespējams. Jā, tātad var paņemt, piemēram, sakt, ka parasti mēs sākam zīmējumu ar kādu vidēju, vai nu HB, vai nu 2B. Un tad mēs atstājam nedaudz vietas, lai mums iet vēl vieglāk, ja vēl gaišāk. Un tad, protams, tik tumši, cik mēs varam. Un šeit, protams, arī ir tas pieriens, jā? Tad mēs varam sākt varam viegli, tad es jūtu. Tad vienkārši tā, arī, lai sasildītu roku, nedaudz uztaisam to. Ja? Un arī nevajag tik lielus, šeit es taisu jau mazākus to kvadrātiņus, lai ir. Un paņemam tad vienu zīmuli, piemēram, HB vai 2B, tagad man ir roka. Un ar šitu, cik tālu mēs varam aiziet ar šito. Un tad, kad jūtams jau trūkst, tad mēs jau varam ņemt kādu citu. Un tad atkal mēs sākam mums viegli. Piemēram, šeit 2B paņemu, tagad 4B. Jā, un tagad. Un šodien tad mēs mēģināsim strādāt diezgan tādā plašā. No gaišākā līdz tumšākam, tā kā jo vairāk, jo labāk. Ja mēs mēģināsim saskatīt. Es atvainojos, tas ir ar vienu dzīmuli vai ar vairākiem? Jā, šo ar vairākiem. Tad šita pirmie kaut kādi, laikam šeit, seši man bija ar 2B. Un tagad es jau paņemu 4B. Un šeit noteikti ir jāpaeksperimenta arī ar 2H. Jo tas vienmēr noder, kad mums jau ir kāds zīmējums, jau ir uzzīmēts. Un mēs šodien to arī skatīsimies, kā es atvainu, es esmu ārā mums. Viss kārtība, jā, tas nav nekas. Kad mums jau ir kaut kādas gaišas vietas, piemēram, vairākas, un tad ir tā, ka mēs nevaram atstāt visus vienādi baltus. Jā, mums vienalga beigas būs jāizvēlas, kas šeit ir visgaišākais. Un tad attiecīgi citus mēs štrihojam ar šito 2H, lai nedaudz ir tas tonis citādāks. Un tas svarīgi arī, piemēram, portrētu. Jā, mēs zīmējam, tad atkal. Jā, nevar būt. Tur, nezinu, 4-5 baltas vietas, vienkārši atstāts balts papīrs kaut kur. Tomēr jāizvēlas, jā? Un, man 4B jau kaut kā nepietiek. Paņemsim. Viņš ir 4B, ne? Jā, vēl vienu. Jā, rekur, tagad man jau 7B, jau pat bez, jau nespiežot, jau ir tumši. Un tad tas ir viens, jā, tas ir viens ar tā tonalitāte, tad cik gaiši, cik tumši, jā, un cik mēs varam to parādīt, jā. Bet tas nenozīmē, ka vienmēr jāzīmē tā, ka lai ir visi. Jā, piemēram, arī vai nu mājas uzdevums, vai nu mēs arī varbūt kādā nodarbībā kopā uztaisīsim, būs jāuzīmē citloks, un viņš ir gaišs, balts, un tad
Viņam viss tā kā vistumšākā vietā un visgaišākā būs kaut kur šeit, kaut kur sākumā. Ja, tur, nu, tikai varbūt tur krītoša ēna būs kaut kur šeit tumši. Ja? Un attiecīgi arī dažreiz kaut kāds tumšs objekts mums var būt tikai šai beigās, kur. Ja? Un attiecīgi tas ir, ja ir viens priekšmets, ja ir divi priekšmeti, tad mēs jau salīdzinām, kurš kur atrodas, un tas arī tas cits uzdevums, kad mēs zīmējam divus ābolus, paņemam gaišu ābolu, zaļu, paņemam tumši sarkanu, liekam kopā, un tad arī ar zīmoli jāparada, pat ar zīmoli, tā kā var parādīt to sajūtu, kāds ir ābols, vai viņš gaišs, vai viņš tumšs, jā, tā kā vai sajust to krāsu. Nu, re, esam plus mīnus sasildījuši roku, jā, tad ir tas tā līnija, jā, jau izjūtam, kā mums tad iet ar zīmoliem. Un kas varbūt vēl tāds svarīgs kopumā ar to, kad mēs zīmējam ēnas, jā, tad ēnas. Kā lai te pateikt, ka ēnas līnija, tad viņa, tā kā, būtībā ir divas. Vai nu viņa ir asa, vai nu ir mīksta. Un tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, kad mēs zīmējam jebko, ja atšķirt. Ja, tad arī pat jau šeit, tad kaut kur tā līnija, viņa nebeigsies tā kā tik asi, ja. Viņa ies kaut kur tā ļoti, ļoti mīksti, lēnām. Viņa aizņems pat varbūt kādu 1 centimetru. Jā, ja, tas būs. Un tas atkal, jā, ja, ejam atpakaļ pie portrēta. Tad, piemēram, deguna gals ir šitādi mīksts. Vai, jā, ja, kaut kādas arī, nu, visi tādi, viss, kas ir nopaļots, tur viss būs mīksts, jo tā ir tā kā arī formas pārējā. Jā, bet, piemēram, arī krītošas ēnas, jā, bieži viņas arī ir asas, piemēram, ēna no deguna uz lūpam, tā kā tā krītoša ēna uz lūpam. Krītoša ēna. Vai arī asa līnija bieži ir, kad ir objekts, nav objekts. Jā, piemēram, šeit arī, kur mums papirs, mēs varam arī tā kā paskatīties, kādas ēnas mums ir mīkstas un kādas ir asas. Jā, kaut kur šeit. Mēs redzam, tā kā viņš ir šeit tristūris, bet šeit tā kā būtība ir tā, ka ir virsma, pēc tam nav virsmas, ir tā kā telpa, tukšums aiz. Ja? Kad mēs zīmējam arī degunu, tad ir deguns, un pēc tam mums jau uz papīra viss ir 2D, un mums tur jau nāk kaut kas cits, bet būtība tur ir, ja? Tur ir tukšums, un tad mēs zīmējam to asu līniju. Ja? Tad šito arī tā kā jātrenē savu aci, lai saskatītu tos. Ja? Un tad, ja mēs to pareizi paredzam, tad viss forši sanāk. Super. Taisam, tad zīmējam papīru. Tad uzdevums vienkārši uzzīmēt, cik realistiski iespējams šo papīru gabalu. Varbūt šeit nav tik. Jāskatās uz proporcijām, mēs tā noliksim laikam horizontāli. Ja? Bet vienalga, protams, kad mēs sākam zīmēt jebko, mēs domājam par kompozīciju, ja mums ir lapa, kā tas izskatīsies. Un parasti tad arī var tā kā vienkārši sev pateikt, labi, kur man ir tā augstākā vieta, zemāka, ja, tas mālējies. Un tad sev tā kā sevi nedaudz norobežot. Patīk, labi, šeit varbūt būs zemākais punkts. Jā, kaut kur šeit varbūt augstākais. Jā, tad arī attiecīgi mēs varam skatīties, arī izmērīt varbūt, ja vajag, jā, kas mums ir. Šeit ir zīmoli. Jā, domājam arī par krītošo ēnu. Nu, gandrīz kā kvadrāts viņš man sanāk šeit, jā. Un tad sānos parasti ir vienādi, augšā parasti nedaudz, pat tā kā divreiz vairāk nekā leja. Tā, tas tradicionālais, var teikt, jā. Ja? Plus mīnus es tā atzīmēju, bet es jūtu, ka kaut kam man laikam tam ir būs plat,
plašāk. Bet tas ir tas sākums, lai vispār tā kā nepazaudēties lapā. Bet, protams, var iziet arī. Kas man vienmēr sanāk, ka es esmu pāri. Un, Fonši, tagad varam ieskicēt tas galvenais līnijas. Tad atkal vienkārši tā paša struktūra, ja mēs zīmētu jebko. Ja? Mēs sākumā izdomājam izvietojumu lapā, tad skatāmies kaut kādas galvenas līnijas. Un tad šeit mums nebūs tā, ka nepiesakāmies baigi tam proporcijām, ja, plus mīnus tā forma mums būs. Un ar to arī pietiks. Ja, tagad es vienkārši tā kā ar kontur līniju, ja, es zīmēju savu to lapu. Jā, bet ļoti tā. Jā, un kā es zīmēju, un es paralēli, piemēram, to uzdevumu, ko mēs darījām ar zirgu, es jau par, piemēram, es zīmēju šito stūri, un es skatos uzreiz paralēli, viņš uz vienas gandrīz līnijas, ka šitais stūris. Un tad man kaut kā vieglāk, uzreiz ātrāk, es zinu, kur tas viss atrodas. Ja? Tad atkal, piemēram, šitais stūris, te līnija, viņa iet šeit nedaudz tā kā iekšā un tad uz leju. Un tad es tā kā savu galvu to redzu, un tad jau jā, šeit iekšā viss kaut kas tur interesantas, ēnas. Daugšu kaut kas. Jā, super. Tad tas pirmais, atceramies, tad trīs galvenie elementi. Proporcijas, tad mums ir kopēji tā gaisma un ēna, tas vairāk tā kā pie formas un tonalitāte, ja, lai arī pareizi nekļūdīties. Ja, jo izskatās vienmēr nedaudz jocīgi, kad mēs kļūdāmies, kad kaut kur nepareizi. Ja. Ieplānoju arī krītošo ēnu. Ja. Šeit. Nu, super, konturs man ir. Un tagad arī tāds noderīgs paņemiens. Ja, mēs jau par to runājam. Mēs taisām acis tā kā gandrīz ciet, nu, un varam tā kā lēnām arī iet. Mēs skatāmies uz papīru un taisām acis lēnām ciet līdz tam brīdim, kad mums visas ēnas apvienojas. Ja? Un tagad, piemēram, kad man acis izvaļa, es šeit redzu arī šeit nedaudz. Tur man gaisma iet lejā, varbūt tur vienkārši papīra caurums vai arī te nedaudz kaut kāds refleks. Bet ja es taisu acis gandrīz ciet, es redzu, man tā visa ēna apvienojas. Šeit viņa iet, viņa apvienojas. Un tad es arī varu redzēt, kur ir gaišākas vietas. Un es redzu, labi, šeit vidus, pat laikam šī vieta, kur man tagad zīmolis ir visgaišākā, šeit arī tādas gaismiņas. Un šita arī ir tāda pelēcīga. Un tad arī fons man tur diezgan gaišs. Es paskatos un pati sev to pasaku. Ja? Un tāpēc, piemēram, ja mēs zīmējam portrētu un kad cilvēks sēž priekšā, ir arī vērts paspēlēties ar to gaismu. Tad, ziņā, mēs uzliekam lampu un lai smuki arī izskatās tas. Ja, jo mēs zinām, gaismas un ēnas ir tas nu, pamatlieta, jā, vispār mākslā. Super, mēs jau tā kā sev to pateicam, tā nojūtam, bet tagad, protams, acis vaļā un vienkārši mēs tad skatāmies, labi, kur jau vispār nav vistumšākās vietas, un jau sākam štrihot. Šeit ar papīru ir arī viegli noturēt to tādu paņemienu. Mēs vienkārši, šeit ir daudz līnijas. Ļoti vienkārši ņem vienu līniju, pajautā sev, labi, uz kuru pusi ir tumšāk, uz kuru pusi ir gaišāk.
Jā, un sanāk, piemēram, šitais te, šita daļa šeit, šeit visu laiku nāk, ko uz iekšu man jāštriho, un tāpēc viņš arī paliek tur 5 reizes tumšāks nekā visapkārt. Jā. Un tagad es vēl netaisu tur. Es zinu, ka šī vieta būs daudz, daudz tumšāka, bet es nesteidzos, es pēc tam tur taisīšu tā kā citu zīmuli vēl tumšāk. Piemēram, tie, kas jau ir tādi prozīmētāji, viņi jau varbūt jau uzreiz no pirmas tā kā štrihošanas jau uzreiz paņem to galējo, to toni, kas jau būs beigas, bet ir ok arī tā, ka mēs lēnām, lēnām ejam pie tā. Ja? Tad tagad uzdevums ļoti vienkārši. Ņemam līniju un no līnijas ejam uz. Un droši var iet tā kā pāri. Ja? Nav tā kā kaut kur jāapstēs, var tā kā, īpaši šeit, šajā vietā, šeit tā kā nav tāds, tik daudz tur viss kaut kas. Mēs varam uztaisīt kopē. Un kopumā, kā tas, kā zīmējumi, kā strādā, mēs zīmējam tā, mēs visu laiku laikām no kopējā uz detaļām. Tad no detaļām, jā, mēs sevi apstājam, un tad hops, paskatāmies arī, kā izskatās viss kopā. Un tas kopējs ir galvenais. Jā? Tāpēc dažreiz ir bieži tā, ka kaut ko uzzīmē, un ir tā kā pa daļām. Bet, jā, un tad beigas vienkārši jāskatās no tālumā. Ļoti palīdz arī, piemēram, nofotografēt savu darbu, jo tad uzreiz viņš tā kā uz fotografijas izskatās kaut kā nedaudz tālāk. Jā. Un, tad pirmais es šeit spēlējos ar. Un tad, piemēram, šeit, kur mēs tā kā redzam, labi, šeit ir gaišāk, jā? Ja? Tad es eju līdz tai līnijai, kur man ir ka ēnas beigas. Un pēc tam es varu iet atpakaļ, jā? Ja? Tad es skatos, labi, un tas ēnas beigas, kur ir diezgan tāda miksta līnija. Un tad es eju vienkārši atpakaļ. Ja? Un tad iekšā man tur būs nedaudz gaišāk. Ja? Mājas uzdevums būs arī tāds, ka vēlreiz jāpatrunējas ar to papīru, tad paši tā kā paņemam papīru, savurzam. Ir arī forši dažreiz, piemēram, pirms tam kaut ko izprintēt uz lapas, kaut kādu vārdu, vai ar uzzīmēt, un tad, nu, lai redzami kaut kādi tur melni burti vai kas, tad arī tā kā nedaudz interesanti sanāk tas. Jā. Un droši štrihom, piemēram, šeit man tagad ir līnija, un es eju uz augšu, bet es droši paņemu kopā arī šito vēl melno ēnu. Jā. Mēs, jā. Arī pēc tam, kad jau būs tāds moments, kad būs kaut kas daudz uzzīmēts, jā, ir arī tāda darbība, kā apvienošana. Ja? Tad mēs skatāmies, un ja mums ir sazīmētas daudz smukas detaļas, mēs vienalga ejam tādu plašāku štrihu un apvienojam. Ja, ir ok, varbūt, jā, šeit ir gaismiņas, tu redzu, ja, nekas vienalga pēc tam var ar dzēšgumiju, ja, iziet šeit man tāds kaut kāds. Ja? Var iztirīt. Un viss, te mums ir ļoti daudz šķautņu. Un tad vienkārši darbojamies.
Pēc tam, kad beigas jau tiksim pie portreta, būs tieši tas pats. Jā, sākumā tādā kopējā struktūrā, tad tas kopējas ēnu nodalījums. Tad jau lēnām, lēnām aiziet pie detaļām, uzlabo proporcijas, uzlabo tonalitāti. Nu, arī šeit var droši iet vēl. Tā, es jau paņemšu 4B. Būs jau. Jā. To zīmuli, kad to mainīt, vai kad, tas arī, vienkārši ar pieredzi tas atnāks, tur jau būs tā sajūta, man jau trūks tā zīmulis, man vajag tumšāk. Šeit, kas mums ir interesants. Nu, re, un tagad, kad kaut kas jau ir, tā kā nedaudz ir uzbūvēts, vēl šis vēl, jā. Tad es vienkārši skatos un tā kā prasu sev labi, kur man ir tā kā tumšāk, kur ir. Varu jau iet un likt tumšāk vietas. Es jau ņemu tādu mikstaku zīmuli, jo gribas gandrīz tā kā uzreiz ielikt to tumšu toni, tā kā var tā kā lēnam iet, var, ja ir tā kā jau sajūta, var uzreiz ņemt mikstaku, ne? Jā. Droši var taisīt kaut kādas tādas garšīgas detaļas tam papīram, jā, nedaudz viņu te pielikt kādas tādas. Viņš tur salocīts.
Man šeit tagad ir arī, piemēram, svarīgi padomāt, kas ir gaismas avots. Man te tagad ir divi gaismas avoti. Tad man ir te loks no kreisās puses. Ja? Un tad es pielieku vēl vienu, man augšā ir lampa. Ja? Un tad šeit tāpēc varbūt kaut kur tas ēnas krustojas. Ja? Vai arī dažreiz, kad mēs redzam kaut kādas dubult ēnas, tas vienkārši nozīmē, ka ir jā, vairāki gaismas avoti. Un arī, piemēram, kad mēs taisām detaļas, ja? Piemēram, tā izvēle, tas ir, man liekas, tā mākslinieka viens no galvenajiem uzdevumiem. Tad ir jāizvēlas, ko mēs gleznojam, ko mēs negleznojam. Varbūt arī šim papīram nevajag visas detaļas. Ja? Tāpat, ka varbūt portretam nevajag viņu visu tik ideāli, tāpat kā fotogrāfija. Ja? Ja, šeit ir ļoti daudz iekšā. Nu, labi, pamēģināsim šeit visu kaut kādi tie šeit ēnas uzzīmēt. Bet pēc tam noteikti tas būs arī labs piemērs, kā es parādīšu tai apvienošanai. Tagad detaļas, labi, es skatos, te man viss kaut kādas iekšēnas. Ja? Tā ir, kā redzu, tā arī es tos gleznoju. Ja? Kaut kādas figūras. Un redziet, jau sanāk, varbūt tomēr pat tumšus ir tīm B, paņemsim atpakaļ. Ja, un droši ejam pāri. Piemēram, viena ēna, tur kaut kāda cita. Un ejam pāri. Tā, un šis jau brīdis, ka droši jau var tā kā akcentēt, ja kaut kur ir tādas asakas līnijas. Ja? Šeit no baltu uz tumšu. Ja, šī vieta ir labi, ka akcents. Ja? Jo akcents vienmēr ir forši tur, kur ir vistumšāka vieta un visgaišāka. Ja? Tad, protams, forši, ja tā vieta ir, tas ir, piemēram, tur acis vai deguns, bet tas nav tā, ka kaut kur matuši cips nav tur kaut kur atpakaļ, ja? Tur aiz mugura. Un tad skatāmies, protams, ja šito vietu jau uztaisīju tik tumšu, tad šeit tā krītošā ēna man būs vēl, ja, tad vēl tumšāk. Ja. Es diezgan lekāju pa savu zīmējumu. Ja. Tas arī tas nav tā, ka vajag tā vai otrādāk. Ja, tas varbūt jau tāds personiski, kā katram labāk darbojas. Man kaut ko laikam tā es štrihu, es pamanu kaut kur man vajag kaut kur uzlabot. Ja, un šeit, piemēram, tagad es paralēli turu rokas, man ir divi zīmoli, man ir tumšāks un 7B, šeit man laikam 5B. Es vienkārši tā kā jūtu ar 7B, man ir ātrāk jau kaut kur tur visu to noštrihot. Bet kad viņš ir pat tumšu, tad es ātri pamainu uz.
Ja, kopumā vienmēr, vienmēr ir jācenšas tā kā apvienot. Ja, ja kaut kur kaut kas būs tur valsts, tad visu var ar gumiju vēl tā kā atpakaļ parādīt. Ja, tas maltas līnijas, nu, piemēram, kaut kur pazaudēju, kur tur bija. Ja. Bet, piemēram, šeit ir tā kā gaiša līnija. Ja. Šeit viņa kaut kur ir šita līnija. Ja. Šitu es gribēju notirīt nedaudz. Ja atceramies, ja jau arī jau daudz sazīmēts, tad mēs tā kā vairāk ar to gumiju nevis tā vienkārši vertikāli spiežam, lai sanāk mīšāk. Bet es nenotirišu līniju tā, lai viņa ir tikpat balta kā šeit. Jā, tad pēc tam arī es droši varu ņemt divi aši un tā kā aiziet viņai pāri, lai viņa ir gaiša starp visiem šiem, kas šeit blakus, bet viņa nevar būt kā tāds gaišs tur tārpiņš, kas ir tikpat balts kā tur. Jā? Un šeit viss var arī vēl. Nu, re, un es eju vēl atkal vēl šeit atpakaļ, kur man tā tumša vieta. Vēl šeit. Jā, tad mēģinam paturēt tā kā kopā acis, kas kur gaišs, kur tumšs. Ja ne, apstājamies arī un atkal taisam acis ciet. Un šeit, piemēram, mēs varam tagad jau atkārtot šo. Jau sākumā mēs to darījām, mums vēl lapa bija tukša. Tagad mums jau kaut kas ir sazīmēts. Un tad mēs varam šito atkārtot. Un tad, ko mēs darām, mēs acis ciet, skatāmies uz šito lapu. Un tad nemainām, tā kā netveram acis. Un vienkārši skatāmies uz savu zīmējumu. Vai viņš izskatās tāpats. Ja? Tāpat. Tā, es tā izdaru, re, kur tā tumša vieta, skatu šeit, aha, jau uzreiz, šeit man trīs stūris pagājuši, viņš tā kā liek ārā, jā, šeit man arī vajag, un tā es varu sev, jā, tā kā pārbaudīt, un varbūt netik tumši viņš tur, bet. Un vienmēr zīmējums izskatīsies labāk, kad viņš ir tā apvienots. Pat cik smuki ir tā detaļa, kas tur uzzīmēta, ja viņi tur atsevišķi, tad nu, nebūs tas līdzsvars vai tas. Dažreiz liekas, es uzzīmēju tik forši, tik smuki to detaļu, un tagad man jāapvieno, tagad man jāštriho pāri, tā kā liekas, ka es tur kaut ko tur sabojāšu, nebūs vairs tā detaļa smuka. Bet tā jādara. Lai kopējais, vienmēr kopējais zīmējums ir svarīgāks. Ja, šeit arī jau tas brīdis, kad varbūt jau pa tumšu, tad droši ņemam arī kādu lapiņu. Ja. Ja, ņemam lapiņu zem rokas, lai mums jau nesabojātos zīmējums. Tā kā roka paliek netērētas, tas nekas.
Bet lai. Re, tā plus mīnus ir top darbs. Ja? Un tad attiecīgi arī mēs izdomājam paši, cik laika mēs veltam zīmējumam. Vai nu tas ir kaut kāds skice treniņam, vai ja, tas ir kaut kāds gala darbs. Un tad, ja, ja. Un būs, kad jūs tur taisīsiet uzdevumu, tad būs arī interesanti, ka jo vairāk štriho, jo vairāk skaties, jo vairāk sāk redzēt. Un tad jau parādās, o, tur kaut kāda ēna vēl pelecīgāka. Ja, sākumā tas neredz. Tas pats būs ar portretu. Ja, sākumā nu, redzēt tas kopējais ēnas. Pēc tam skaties, skaties, un tur vēl sāk redzēt. Dažreiz arī nav labi redzēt pārāk daudz. Piemēram, tie, kam ir slikta redzē, dažreiz glezno, glezno zīmē labāk, jo visu laiku redz tā kā apvienoti. Ja? Tas uzdevums, ko mēs taisījām ar aizvērtam acīm, tad gandrīz visu laiku ir tāda tā kā apvienojuša. Ja? Tā, šī vieta man īpaši patīk, mēģināsim. Jā, šeit arī. Piemēram, kad ir kaut kādi tādi tumšēri trāpi, tad mierīgi arī var tā kā nedaudz uztaisīt vieglāk. Jā, un pēc tam ejam apvienot. Un nav jācenšas uzzīmēt viss tā kā ir. Ja, tāpēc, piemēram, arī gleznot zīmēt no fotogrāfiem, es nesaku, ka nedrīkst, es arī to daru, un, protams, tagad nu, grūti, ka kāds nāk, piemēram, ja tā nav mākslas studija, tur nāk cilvēks, kam maksā, viņš sēž un pozē, un tad zīmē, vai, protams, arī kāds jums prasa, o, uzzīmē man portrētu, visticamāk, iedos fotogrāfiju, un tad jāuzzīmē no fotogrāfijas, jā. Ja? Bet fotografija, nu, ir tāds nedaudz bīstams. Tāda ziņa, ka pēc tam ļoti grūti aiziet no, tā kā kaut kā sanāk, ka fotografija, jo visas detaļas, tā kā tu zīme, un tur jābūt tā kā ļoti, ļoti centrētam uz to, ko es zīmēju, ko es nezīmēju. Un varbūt pat jau no sākuma var ar kaut kādam skicēm. Jā, var vienkārši arī izmantot to paņemienu, ka to fotografiju vai izprintēt savu stiklu, vai arī paspēlējies vienkārši fotografija ar telefonu kaut kādiem tiem iestatījumiem, kur gaiši, kur tumši, lai palīdzētu tā kā izvēlēties. Jā? Jo tā izvēle ir tas. Jo citādi, ja viņš sanāks tāds vienāds, ja? Tad tur tā kā varbūt kaut kādu matus tur pus uzzīmēt vai tikai līniju, ja? Vai arī tur jau redzams apģērbs arī varbūt tikai varbūt ar līniju parādīt to tekreklu un piemēram ļoti detalizēti uztaisīt tikai tur daļu, kur acīs un apdegunu ja? Pēc kas mums te ir. Tā, varbūt nedaudz. Mums ānā. Ligita, ja zīmē līdz, vari droši sūtīt arī WhatsAppā, kā jau sanāk, tad mēs varam arī apskatīt, ja, ja kaut kādas kļūdas, tad uzreiz vai labi. Ja.
Jā, piemēram, šī vieta es atstāju baltu, tad šeit ir arī gaišs, tad es varu droši tā jau gumi nedaudz notikt. Jā, lai. Ja, un atkal taisām, acis pusciet, un tad no papīra uz savu zīmēm. Un skatāmies, kā slēdz ārā. Ja? Tas var likt gan tumšais, gan gaišais. Ja? Piemēram, es tagad redzu šeit kaut kur augšā. Man. Ja? Un tad vienkārši nedaudz hop, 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 un jau viens pāris toni ir prom. Ja? Super. Tā, mēs diezgan ātri. Nu tā, plus šeit var tad atkal, jā, piemēram, šitais būs tas brīdis, kad es pateiktu, nu labi, plus mīnus tas ir tas, pat ne stundas, jā, teiksim, nu apmēram, lai ir stundas zīmējums. Ja? Un tad es jau varu izvēlēties, vai nu es eju, tad vēl taisu vēl detalizētāk. Ja, kaut ko vai. Ja? Bet ka uzdevums, man liekas, līdz plus mīnus tādam brīdim ir ok. Nu, pamēģināsim vēl tikt līdz kaut kādam nedaudz. Tā kā laiks ir nākamam līmenim. Lai viņš vēl tā kā realistiskas. Ja? Un tad mēs varam jau skatīties kaut kādas garšīgas lietas. Ja? Tas arī ir tas jūsu kā mākslinieka darbs. Ja? Mēs glezniem portrētu un jāmēģina tā, lai portrēta ja, ir jūtams vai ne tas raksturs, tas iekšējais. Ja? Tas, protams, nav viegli. Ja? Dažreiz ir tā kā piemēram, mākslinieki, viņiem vajadzēja pavadīt laiku ar to cilvēku. Jā, viņš tur gāja pozēt, un tad ar to laiku arī mainījās. Kaut kur es lasīju, bija viens gleznotājs, un viņš gāja, man liekas, jau necer, bija, man liekas, kaut kas vai nu cietums, bet vēl, kā jūs tādās, nevis mūsdienu laikus, bet iepriekš. Un tad tur bija kaut kāds ārzemnieku, jā, ārzemnieks. Un viņš viņu mēģināja uzzīmēt vai uzgleznot. Un tad viņš vairākas dienas gāja, un tad viņš rakstīja, ka viņš visu laiku mainās tas raksturis, viņš vēl tā kā nevar izprot, kādu to sajūtu viņam parādīt. Nu, tad, piemēram, jā, tad bija brīdis sākumā, bija konturlīnija struktūra, tad kopējās ēnas. Tad mēs jau sākām tā kā detalizētāk skatīties uz to tonalitāti. Un tagad, piemēram, es sāku, labi, es gribu tikt vēl precīzāk, lai viņš vēl realistiskas ir tas papīrs. Tad es jau sāku skatīties uz tiem kaut kādam garšīgam lietam. Ja? Nu, piemēram, nu, varbūt šeit arī kaut kur tuvumā ir kaut kāds, jā. Ja? Un tad es jau skatos. Jā, laikam aizmirsu, jā, un tad tas līnijas,
ko es sākumā minēju, asas vai mīkstas. Jā, tad atkal arī mēģinām parādīt. Kaut kur šeit varbūt izgriezt nedaudz. Tad tagad atkal kaut plus minus viss papīrs ir gatavs, un tad es sāku skatīties uz kaut kādam detaļam. Bet pēc tam beigas vienalga iešu un skatīšos, kā man tas detaļas tur sanāca. Vai nav kaut kas pa tumšu, kaut kas pa gaišu. Šeit man ir kaut kas mutams. Tāpēc arī, ja pēc tam zīmēsit ierakstu vai vienkārši zīmēsit paši savu papīru, droši sūtiet WhatsAppā. Ja? Tad es nokomentēšu kaut kādam. Ja? Nu, tad, piemēram, šeit es jau varu jau saskatīt vēl kaut kādas tur interesantas detaļas. Jā, tad jau tas papers izskatās vēl interesantāks. Ir arī vēl viena tāda lieta, kad mēs kaut ko zīmējam, protams, arī gleznojam, kad kaut kādas vietas sanāk forši, kaut kādas vietas mēs tur cīnāmies un nesanāk. Un tad, nu, ir tā, mēs cīnāmies, ja sanāk, varbūt arī dažreiz sanāk, ja, un kaut kā uzlabo. Bet, ja galīgi nesanāk, tad vienmēr ir labāk vienkārši atstāt tā kā pus, tā, tad mēs noņemam tādu kaut kādu tur toni un pus uzzīmēt, pus uzgleznot, vienmēr izskatīsies labāk, ja? Nekā tur kaut kā samocīti tāds. Pēc tam ir laiku, pēc tam sanāks. Bet vienkārši atcerēties to paņemienu, ka droši var arī kaut ko nezīmēt. Ja, un būs labāk nekā, piemēram, es nezinu, tad arī ir kaut kādas skices un pirkstus, jā, dažreiz var arī nezīmēt vienkārši kaut kāds tur kontūrs, un tad cilvēks viņš skatīsies, viņam būs sajūta, ka, protams, tur roka, tur ir pirksti, viņš viņi nav tā detalizēti uzzīmēti, bet mēs, jā, mēs mēģināsim tur kaut kā tos pirkstus. Tā, un mēģināsim vēl 7B. Es gaidu no Ligitas. Vai vēl top, jā. Top. Kaut kas man šķiet. Bet sabudzītas papirs ir vienmēr tas klasiskais uzdevums, viņš ir labs. Un pēc tam tas, es atceros, kad es mācīju studiju, tad mums arī šis papirs bija kā mājas uzdevums. Un pēc tam nodarbības mums bija
zipšu galva, kaut kāds no tiem sengrieķu cilvēkiem, un viņam bija tāda barba. Un barba viņa bija visa tādā, tā kā arī kā patika papīrs. Jā, un tad es, tad man šis uzdevums sanāca, un tas ko teica, redzēt, Evgenija uztaisīja mājas darbu, un viņai tā barba uzreiz hop, hop, hop. Un tāpēc mājas darbi tādi, jā, ir jātaisa tos uzdevumus, lai pēc tam, kad jau nāk kaut kas tas. Ja, un tad šeit, piemēram, arī rekur kaut kur mums ir tā, ka papīrs ir baltāks nekā fons. Ja? Un tad arī var paštrihot. Jā, tad vienkārši atceramies. Ja mums tas ir ok, kad dažreiz jūk, jā, mēs nezinām, kur tur gaišāk, kur tumšāk. Apstājamies, ir viena līnija, un mēs paši sev pasakam, labi, kur ir tumšāk, gaišāk, uz kuru pusi. Jā, un viss tad. Pat ja tā atšķirība ir neliela, vienalga, nu, kaut kur nedaudz būs. Jā. Nu, nu, labi, pamēģināšu varbūt arī kā nobeigumam. Jā, mēs arī mēģinām taisīt kaut kādas garšīgus tādus akcentus. Jā, un tas īpaši forši taisīt, kur ir tā asa līnija tam ēnam. Jā, tad vienkārši var tā kā nedaudz kaut kur tā interesanta pielikt. Vienkārši ņemam mīkstu zīmuli un tā nedaudz tumšāk. Un nevajag tā kā vilkt visur tādu garu līniju, bet kaut kur tādi, ka akcenti mēs iedodam. Jā, šeit kaut kādu tādu sajūtu. Kādi tādi pāris akcenti. Nu, super. Labi, plus mīnus mans papīrs šodien būs gatavs. Labi, es liekšu laikam ārā ierakstu, bet ja kāds vēl grib padalīties, tad droši, jā, lai mēs izrunātu. Kas sanāk? Es, protams, varu iedomāties, ka gribas vēl uzlabot zīmējumu, un, protams, jā, tam vajadzīgs laiks. Bet mēs. Jā. Jā. Un tad mēs pamēģinām arī kaut ko, arī kaut kādu tekstu var arī avīziņiem, bet no avīze tā, ja tur tikai kaut kāda forša, tāda veca, kur ir kaut kāds tāds liels šrifts, un tad saburzīt arī, kamēr mēs saburzam, arī paspēlējamies. Ja es pirms arī no darbības šeit nedaudz tā kā. Jā, spēlējos ar to papīru, kur viņš kaut kā man smukāk izskatās. Kur ar lampu, bez lampas. Jā, un jā, nu, ko parasti mēģinām uztaisīt, lai ir, jā, nevis vienkārši saburzam ieliekam, bet mēģinām kaut kādu. Nu, lai. Nu, tagad, nu, kādas te Baigi acis. laiks maz, baigi ātri. Nesanāk tik ātri. Nesanāk ātri, jā. Nu, es tur, man tur sanāca kišmiš, bet nu nekas, es mā, pēc tam izstrādāšu labāk. Tā, tūlīt. Labi, paskatīsim.
Ah. Bet Bet nu ir vispār nauda, forši papīra taisīt. jā, Tas ir papīrs interesanti. ir forši. Bet, nu jā, izrunāsim. Viss Jā, labi, patiesi, bet droši šeit jau var, jā, es redzu tā kā ļoti tas līnijas, jo, bet tas ir tas, piemēram, sākuma etaps, jā, tas vēl, tad droši var vēl, vienkārši nākamais etapas, mēs atkal domājam kaut kādam vairāk asakam līnijam, jā, piemēram, nu, piemēram, šeit man liekas, ir tā kā, tāda mīksta līnija, bet šeit varbūt arī dažreiz ir kaut kur, nu, varbūt tāda, jā, ka Asāko, ja. asāk, ka jūtas pie papīra beigas, jā, ka viņš tur ir un pēc tam viņš nav. Jā. Un kopumā ir jāizvaras, bet tas arī, tas ir tāda klasiska Pieredze. lieta, kas man arī ir, kad mēs taisam nedaudz tādu, ka žogu, jā. Šeit var redzēt, gan šeit kaut kā tā vienādi aiziet. Varbūt tā ir tā gliemežvāks. Jā, Arī tieši tā. šeit parādās kaut kādas tādas četras līnijas. Un pat ja viņas ir tur dabā, pat ja mēs zīmējam žogu, mēs vienalga mēģinām, lai mums nav viņš, jā? Jo viņš kaut kā tā krīt, tad vienkārši apvienojam, ka tur kaut kādas, jā, līnijas, un ir, būs tāds tumšāks, bet Jā, nekrīt. taisnība ir, jā. Jā. Tā no malas, ka paskatās, uzreiz var ieraudzīt. No tālumā, es jums pateikšu, man ir tā, jo kad, jā, es tagad, es vadu stundu, tad es jau redzu arī, ne tikai savu papīru, es redzu jau ekrānu to, ko jūs arī redzat, un tas ir nereāli citādāk, es jau to uzreiz es redzu no tālumā, un uzreiz varu labāk redzēt tas visas kļūdas, tad es uzreiz, to, ka es neredzu pati šeit, es paskatos uz ekrānu un tad uzreiz varu pamanīt, ā, tur man ir pārāk gaiši, tur man ir pārāk tumši. Jā, es īstenībā citreiz uztaisu foto un tāds meklēju kļūdas. Tā ir, Nu, kāpēc, nē, jā, jāizmanto tehnoloģijas, ir, protams, jā, ir jo tad labāk jāizmanto. pamanīt var. Jā, tad droši šeit, jā, šeit bija, jā, tāda gaisma, jā, Jā. gaiša, bet vienalga, ja mēs taisam acis ciet, tā, nu jau, Tumšāks viņš būs, jā, jā. viņš tur ir tumšāks. Tur tā gaisma viņa pazūd, jā. Bet sākumam, jā, ļoti, ļoti labi. Būs labi. Būs līgita. Jūs tik cītīgi taisat mājas darbus un noteikti būs progress, jā. Tas arī Jā, jā. vienkārši stundu daudzums, jā. Jā. Bet par to Jā. žogu taisnība, par žogu, jā, tas baigi. Nu, tas Jā, žogs, kas man tur sanāk ar to. tas ir divi tādi klasiski, tā kā es atceros arī skolotāju visu laiku teicu, nezemējam žogu un nezemējam tārpiņus. Jā, ka arī kaut kur, piemēram, nu šeit varbūt, jā, neatradu pie jums līgi tārpiņus, bet kad ir kaut kas, un tad es viņu vienu garu, jā, pat ja ir Jā. gara līnija, kaut kur uztaisu viņu platāku, kaut kur šauru, kaut kur vispār neuzzīmēju, jā. Jā. Nevis es lieku tur visa garuma kaut kādu tādu, jā, tad Ah, skaidrs, atceramies forši. par tiem tarpiņiem un Jā, žogiem. vat no tiem žogiem, es nezinu, kā no viņiem tikt vaļā tādi, redz, tur. Vienkārši, nē, jo tas ir tā, smadzenes vienmēr, es pat tagad, kad gleznoju, man arī, ja es par to nedomāju, man arī sanāks žogs. Tas vienkārši, tā kā jau ar pieredzi, tā kā tu apstājies, saki nē, un tā apzināti viņu mainīju kaut kā. Bet žogi Labi. sanāk visiem. Es strādāju arī ar bērniem. Bērniem arī ir žogi. Man liekas, Labi. vienkārši smadzenēm patīk, ka ir tāds sakārtota lieta. Tāpēc. Labi, labi. Super. Paldies. Paldies, ka zīmēji kopā. Jā. Labi, paldies tev. Jā, tad nākamreiz turpināsim. Ko mēs plānojam nākošais? Es domāju, atkartosim arī to kopējo klasisko teoriju par gaismu un ēnu. Jā, Bet labi. tad varbūt paņemsim nevis vienu, bet varbūt divus ābolus, to uzdevumu, jā, ar gaišāku un tumšāku ābolu, lai tad apvienotu, jā, kopējo to gaismu ēnu, to formu, bet tad arī ar tonalitāti, lai mums sanāk, jā, tas viens ābols, piemēram, viena daļa, otrs otrā, arī trenēsimies. Jā. Labi, labi. Super, Mājas darbs tad paldies! papīrs, ja?
Tad mājas darbs, jā, pats savs papīrs un cik realistiskāk, jā, viņš panāk, bet Labi. atceramies, apvienojam, apvienojam, Jā. apvienojam, apvienojam. Jā. Super, Jā. patiekamies Labi. nākamreiz. Labi, jā, tā, Tas paldies. laba, paldies.